Jaunajā hibrīda operāciju zālē visas manipulācijas veids robots, kuru prasmīgais stikla sienas vada ārsti. Profesora Daiņa Krieviņa vadībā notikušas 8 operācijas. Jaunais robots mums palīdz ārstēt asinsvadu pacientus labāk. Un ko nozīmē labāk? Ka mēs ne tikai izmantojam jau mums esošo labo robotu sistēmu, lai zem rentgena stariem ārstētu mazinvazīvā veidā pacientus, bet mēs to darām ar papildus robotu sistēmu, kas ir droša pacientam, bet nedod radiāciju ārstiem un mediķiem. Profesors saka, robots vēl tiks apmācīts sarežģītākiem uzdevumiem, taču tagad tas spēj veikt manipulācijas ar vissīkākajiem asinsvadiem. Mēs esam lepni, kad Rīgā šeit mēs varētu teikt pirmo reizi pasaulē, pirmo reizi Eiropā un visā pasaulē ar šādu robotu ārstējām šos sīkos asinsvadus, jo ir bijuši daudz mēģinājumu, bet beidzot šāds robots ir izveidots un visgrūtākais ir tieši ārstēt šos smalkos asinsvadus, lai mēs tiekam nieru asinsvadā, lai mēs tiekam galvas asinsvados vai lai mēs tiekam vissīkākajos kājas asinsvados un iemācīt šim robotam saprast, kā strādāt ar 0,5 mm stīdziņu vai instrumentu, vai strādāt ar 5 mm stīdziņu. Pacients operācijas laikā atrodas kosmosa kuģim līdzīgā zālē, kur viņu ārstē divas robotizētas sistēmas, bet ārste no blakus telpas apjautājas par pašu sajūtu. Manipulācijas notiek atsāpinot pacientu ar lokālo anestēziju. Asinsvadu ķirurģija ir gan specialitāte, kur mēs atrodam daudz vairāk slimības un arī iemācamies viņus labāk ārstēt. Un tāpēc mums ir vajadzīgi instrumenti, ar ko labāk izārstēt. Un katrs šāds robots, katrs šāds instruments dod pacientam cerību, ka viņš saglabās savu kāju, viņam nebūs insults, vai arī viņam nebūs vēdera aortas anērismu, kur pārsprākst, un diemžēl pacienti nomirst. Tātad kopumā es varu teikt, dzīvosim ilgāk un dzīvosim labāk. Asinsvadu ķirurģijas centrā gadā tiek ārstēt vairāk nekā 2500 slimnieku un veiktas 2000 dažādas klasiskās ķirurģijas un endovaskulārās asinsvadu operācijas. Madara Līdzīte, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.